Re, viss ēters ir te! Jo kopš ierašanās Latvijā vairums kara bēgļi no Ukrainas izteikuši vēlmi apgūt latviešu valodu. Pagaidām šādi iespēsot atkarīgi no brīvprātīgajiem un pieprasījums pārsniedzot piedāvājumu. Aizkrauklē jau otro mēnesi ukraiņiem latviešu valodu nodarbības notiek bez atlīdzības. Nē, pirms tam es mācīju vienu itāli, arī kaut kā man tur viņš, es nezinu, uzrādās. Kad es, viņš bija Anglijā, es biju Latvijā, mēs ar Skype, tad vēl nebija. Tagad latviešu valodas skolotāja Daila brīvprātīgi jau otru mēnesi reiz nedēļā māca latviešu valodu bēgļiem no Ukrainas. Tās esot viņas iedojums karā cietušajai valstī. Nu, kādu mēnesi pēc šī te visa, kas sācies, tad es sapratu, ka kaut ko vairāk gribētos nekā 10 eiro noziedot tikai. Strādājot ar šiem audzēkņiem, skolotāji gan necenšoties sekot ierastajai skolu programmai, jo galvenais uzdevums jau esot palīdzēt iejusties un sadzirdēt latviešu valodu. Un tad sākām ar es esmu, un tad ar es esmu var pateikt ļoti daudz jau. Ļoti apkārt var apaudzēt gan savus radurakstus pielikt, gan to, kā es jūtos, es esmu priecīgs, es esmu bēdīgs. Nāpēc šis es varu ieņemt. Mani sauc, un ir kāpēc savu. Šajā nodarbībā audzēkņi gan nav daudz. Daži nesot ieradušies, jo atraduši darbu, bet uzdevums palūguši atnest. Motivācija apgūt latviešu valodu atnākušajiem ir dažāda. Большинство людей знают русский, да. Šeit vairums cilvēku zina krievu valodu, bet vispārējai attīstībai, lai varētu strādāt labāk apmaksātu darbu vai strādāt savā specialitātē, mēs nolēmām kaut nedaudz pamācīties latviešu valodu. Немножко подучить язык. Studente Vika stāsta, ka apgūs jau kādus 50 vārdus un varot pateikt arī dažus teikumus. Mani savus Vika. Es esmu studente. Jā, nē, ja znaju. Tu māki sasveicināties, bet vai māki arī atsveicināties? Das vidanie, kā būt patiski? Uzradzēšanos. Aizkrauklis novadā reģistrēta ap 260 kara bēgļu, bet vienīgā iespēja bez maksas apgūt latviešu valodu ir Aizkrauklis pilsētā pie skolotājas Dailas. Arī biedrība grib palīdzēt bēgļiem. RTV skaidro, ka pašreiz ukraiņu vēlme apgūt latviešu valodu pārsniedzot piedāvājumu. Šobrīd tas, ko mēs varam piedāvāt, ir privātās iniciatīvas, kā arī mēs paši šobrīd esam apzinājuši vairāk nekā 20 personas, kuras varētu mācīt tātad ukraiņiem valodu attālināti. Aizkrauklis pašvaldībā lielas cerības liekot uz Sabiedrības integrācijas fonda 3 miljonu eiro vērto projektu latviešu valodas apmācībai, kas varētu sākties jūnijas sākumā. Vairāk mums ir, teiksim, Vecbebrī, Jaunjelgava un Aizkrauklis. Skrīvros mēs varam saskaitīt uz pirkstiem. Neretā vēl 22. Nu, tad šī valsts īstenotā programma noteikti mums ļaus arī sniegt šiem cilvēkiem šo latviešu valodas izglītību. Pašreiz Latvijā reģistrēta 28435 kara bēgļi no Ukrainas. Sandra Leitāna, Andras Pāns, Vidzemes televīzija.